Vēlreiz visiem labrīt. Sāksim šo webināru. Pirmkārt, sveiciens vēlreiz jaunajā gadā. Un, kā jau es ceru, ka daļa no jums zina, ka no šī gada BIM ir kļuvusi par obligātu prasību publiskajos iepirkumos. Bet man ir arī saprotams, ka diezgan daudziem vēl joprojām nav sanācis strādāt BIM projektos. Tādēļ es izlēmu, ka šodienas webinārā es gribu atgriezties pie pamatiem un pastāstīt, kas tad īsti ir BIM. Un es esmu saspiedis 30 minūtēs pēc iespējas vairāk informācijas, lai jūs gūtu priekšstatu par to, gan kādi ir iegūmi, gan kādi ir trūkumi, un kas ir nepieciešams, lai no BIM projektā būtu vispār kaut kāda jēga. Jautājumus jūs varēsiet uzdot beigās, un tagad mēs ķeramies klāt. Īsumā mans ceļš ar BIM sākās pirms aptuveni 15 gadiem, kad es kā students sāku testēt un pielietot BIM būvkonstrukciju projektēšanā palielā uzņēmumā. Tur bija iespējams arī izmēģināt sadarbības ar dažādām disciplīnām un saprast, kā BIM tiešām var palīdzēt. Un šogad laikā man ir paveicies būt iesaistītam arī ļoti daudz dažādās aktivitātēs, gan apmācot vairāk kā 1000 speciālistus, gan arī izveidot un vadīt biedrības, un arī izstrādāja dažādus standartus. Šobrīd mans fokus ir uz palīdzēšanu pasūtītājiem vai iegūt BIM savos projektos tā, lai tas palīdz sasniegt kaut kādus kopējos mērķus, vai arī palīdzēt piegādātājiem izpildīt šos pasūtītāju mērķus un pasūtītāju prasības. To es daru vadot savu uzņēmumu MyTed, un mums ir bijis tas gods sadarboties un darboties jau gandrīz 100 projektos, ne tikai Latvijā, bet arī tādās eksotiskās vietās kā Abu Dabi un Bruneja. Un paralēli es vienmēr esmu izmantojis BIM arī pārbaudot to praksē ar tiem īpašumiem, ar ko es sanācu strādāt, vai tie būtu dzīvokļu remonti, vai arī apsaimniekot vairākus īpašumus, vai arī 2021. gadā es arī uzprojektēju un uzbūvēju savu māju. Un tas man ir palīdzējis saprast, kas no BIM sniedz reāli iegūmu, un šis iegūms ir arī ļoti mazos projektos, un kas arī ir varbūt lieks vai nenodara tik ļoti mazos projektos, kā tas vairāk nodara, piemēram, lielos projektos. Un es bieži redzu, ka lielos projektos tiek prasīts no BIM ļoti daudz kas, bet no tā ļoti maz kas tiek pielietots. Līdz ar to galu galā tas noved pie izsviestas naudas un ļoti maz pievienoto vērtību. Lūk, un šodien mūsu galvenā tēma ir, kas tad ir BIM. Tad ar akronīmu BIM var apzīmēt 3 dažādus terminus. Būvinformācijas modelis, būvinformācijas modelēšana un būvinformācijas vadība. No angļu valodas tas ir Building Information Management. Pirms es skaidroju katru no šiem nosaukumiem, jeb terminiem, es gribēju minēt, ka BIM kustība ir bēdīgi slavena ar ļoti daudziem dažādiem terminiem un apzīmējumiem. Latviešu valodā ir pieejams standarts, kurš nedaudz varbūt ir novecojis, tomēr pamatlietas tur ir. To mēs jums nosūtīsim pēc lekcijas. Un, esmu viens no šī standarta autoriem. Pamatlietas šajā standartā būs, un vismaz ir vērts iepazīties, jo šo standartu pielieto arī lielākie pasūtītāji Latvijā. Papildus es varu ieteikt vēl divus resursus. Ir tāds BIM Dictionary. Tur var redzēt, ka ir 819 termini saistīti ar BIM. Tā kā ļoti liels resurss, kur var pastudēt dažādu veidu informāciju par BIM. Vispār saprast arī, piemēram, koncepts, kā BIM pielieto dažādos veidos un tam līdzīgi. Un visbeidzot, tāda tehniskāka terminoloģija ir atrodama ISO mājaslapā, ISO Browsing Platform. Tur ir tie termini, kas ir atrodami dažādos BIM standartos, un arī tur, ja nepieciešams, var iegūt vērtīgu informāciju. Pirmais termins – būvju informācijas modelis. Būvju informācijas modelis ir pamats BIM procesam, un tas sastāv no 3 informācijas veidiem. Tā ir grafiskā informācija, tie ir tie 3D modeļi, bet būtiskā atšķirība no jebkura cita veida 3D modeļiem ir, ka tie ir veidot no objektiem, kas ir atrodami dabā. Piemēram, sienas,
logi, cauruļvadi un tam līdzīgi. Tā ir tātad šī liela atšķirība no citiem modeļiem, kas, piemēram, varbūt ir izmantoti animācijā, vizualizācijās un tam līdzīgi. Otrā lieta, no kā sastāv būvniecības informācijas modelis, ir, ka katram objektam ir iespējams pievienot jebkāda veida informāciju, kuru pēc tam var pielietot dažādiem mērķiem, piemēram, aprēķiniem, apsaimniekošanai un daudz kam citam. Šeit ir piemērs, kā izskatās objektam pievienot informāciju atbilstoši valsts nekustamo īpašumu prasībām, apsaimniekošanas vajadzībām. Trešā lieta, pirms mēs vēl par trešo lietu, ir svarīgi atcerēties, ka modeļi ir jāveido jebkurā gadījumā ar kaut kādu mērķi. Un nevienmēr šo mērķu sasniegšanai nepieciešama ļoti detalizēta grafiska reprezentācija. Tas nozīmē, ka objektam obligāti nav jāizskatās tieši tā, kā viņš izskatīsies dabā. Vai arī nav tik liela nozīme ļoti būtiskam informācijas apjomam. Piemēram, tāmētājiem veicot aprēķinus, ir svarīgi varbūt zināt lampu skaitu, tipu, ražotāju, cik tā lampa ir detalizēta, modelēta, nepiešķir gandrīz nekādu papildus vērtību konkrēti šim pielietojumam. Piemērā ir manas mājas interjera modelis, kur galvenokārt es ar kastīšu palīdzību sapratu, kā es gribu izvietot mēbeles, vai visam pietiek vietas, un kur es gribu izvietot rozetes. Tas nozīmē, ka es ietaupīju ļoti daudz laika, nemodelējot detalizēti šos elementus, nemeklējot, piemēram, kaut kādus ražotāju elementus, bet saliku kastītes ar pareiziem gabarītu izmēriem, un pēc tam dabā visam pietika vietas, un, piemēram, šīs rozetes bija izvietotas ērti, tā lai no jebkuras vietas tām var sakarīgi piekļūt. Un trešā lieta, no kā sastāv būvniecības informācijas modelis, ir dokumentācija. BIM procesā informācija tiek nodota caur vienoto datu vidi, jeb tas ir vienkārši serveris. Bet tie serveri arī var būt dažādi. Un šī vienotā datu vide ir būtiska vieta, kur gan apmainīties ar visu projektu informāciju, bet arī balstoties uz šo informāciju tiek pieņemti visi svarīgie lēmumi, piemēram, no pasūtītāja puses. Vienotā datu vide ļauj strukturēt informāciju, kas ļauj gan mums cilvēkiem to ērti lietot, gan arī citiem rīkiem un algoritmiem ar to efektīvi strādāt. Tad tās ir ne tikai mapes, bet arī paši faili, jeb datnes un to nosaukumi, kas palīdz veidot šo struktūru. Un vēl joprojām lielākā daļā projektu, kur es strādāju, struktūra digitālajai informācijai nav tik nopietni ievērota, vai tā ir ļoti vienkāršota. Tas rezultējas tajā, ka tā informācija, kas tiek saražota, pēc tam viņa ir ļoti sarežģīta lietot. Piemēram, pasūtītājs dažreiz mums prasa, ka viņš grib BIM uzbūvētai ēkai, lai to izmantot apsaimniekošanas vajadzībām. Bet, ja mēs sākam skatīties to informāciju, kas ir nodota pēc būvdarbiem, tad bieži vien ļoti grūti ir kaut ko atrast, jo tie dokumenti nav nekādā veidā strukturēti. Viņi atšķirās starp disciplīnām, starp apakšuzņēmējiem, un vieni kaut ko uzzīmē ar roku virsū, izpildu schēmu vai rasējumu uztais, citi kaut kādu sakarīgāk noformē. Vienam tas ir attēls, vienam tas ir DVG fails. Līdz ar to tas rada papildus sarežģījumus pēc tam to informāciju sakarīgi izmantot citiem mērķiem. Otrs lielais BIM apzīmējums ir būvju informācijas modelēšana. BIM atbalsta iespēju izmantot informāciju visā būvs dzīves cikla laikā, sākot ar plānošanu, konceptu un tālāk jau turpinot projektēšanu, būvniecību, ražošanu, apsaimniekošanu, un tad jau ir nepieciešams arī nojaukšanu vai renovāciju. Tam visam pamatā ir būvju informācijas modeļi, tātad, kā es iepriekš pieminēju, kas sastāv no 3 galvenajām informācijas grupām, un iespēja dažādām pusēm iesaistīties un tos pielietot. BIM process ļoti bieži ir sadalīts. Tas nozīmē, ka daļa informācija tiek saražota, piemēram, projektējot, bet netiek tālāk pilnvērtīgi izmantota ražošanā un tam līdzīgi. Tas, protams, nav sevišķi labi, jo tiek radīta lieka informācija vai informācija, kuru pēc tam neizmanto tālāk, un to varētu izdarīt arī efektīvāk. Bet tas ir saistīts ne tikai ar procesiem un varbūt
kaut kādām cilvēku īpašībām, bet arī ar dažādiem tehnoloģiskiem ierobežojumiem. Nu, piemēram, projekta fāzē izstrādāt būvkonstrukciju modeli, nevienmēr uzreiz ražotājs varēs izmantot savās mašīnās, lai ražotu konstrukcijas. Ja. Viņam varbūt ir specifiskāki rīki, kas ļauj to konstrukciju detalizēt, kā viņam vajag, un pēc tam to informāciju iedot mašīnām, kas to uzražo. Tā, kaut kas mums te uzkārās bišķīt. Nu. Tā, es palaidīšu vēlreiz prezentāciju. Okay. Okay. Vēlreiz gribu uzsvērt, ka BIM būtībā veiksmes pamatā ir kopdarbs. BIM vērtība pieaug, ka tajā procesā piedalās pēc iespējas vairāk cilvēku. Tas nozīmē, ka ja jūsu projektā ir BIM, tad radītās informācijas lietošanā jāiesaista pēc iespējas vairāk lietotāju speciālisti, kas var atstāt pozitīvu iespaidu uz projektu. Salīdzinot BIM projektu ar tradicionālu projektu, jāmin, ka ir būtiskas atšķirības starp darba procesu organizēšanu. Un tas ir saistīts ar to, ka BIM projektos lielāks informācijas apjoms var tikt saražots un būt pieejams citiem daudz agrāk. Šajā attēlā ir redzams būves dzīves cikls, un tātad sākot no kaut kāda koncepta projekta līdz pat apsaimniekošanai. Un šeit ir redzams tātad darbietilpība, kad notiek vislielākais actions, lai saražotu informāciju. Tradicionālajā, šeit viņi ir nosaukti par kad projektēšanas procesā lielāka darbietilpība ir vēlākās projekta stadijās. Tas nozīmē, ka tad, kad ir jāražo rasējumi, detalizācijas rasējumi, jālabo ir kļūdas, izmaiņas un tam līdzīgi, tad šī lielā darbietilpība notiek vēlāk. Savukārt BIM procesā visa pamatā ir šie informācijas modeļi, būs informācijas modeļi, un parasti tā ražošana informācijas pārceļās uz agrāku procesu. Tas savukārt atļauj daudz agrāk iesaistīties speciālistiem, kuri iepriekš, piemēram, tradicionālā procesā ir gaidījuši uz to informāciju vēlāk. Nu, piemērs ir tāmētāji, kur, piemēram, gaida jau sakarīgi noformēts rasējums. Savukārt BIM procesā jau pie pirmajiem modeļiem jau ir iespējams izstrādāt diezgan precīzākas tāmes un jau sākt pieņemt lēmumus par to, vai, piemēram, mēs iekļaujamies budžetā vai nē. Līdz ar to tādā labā BIM projektā, laba BIM praksa ir tāda, kad rasējumu ražošana atstāja tikai uz brīdi, kad tie, piemēram, jāsniedz saskaņošanai būvvaldei. Nu, vai ir atkarīgs, protams, ja pasūtītājs pieprasa, tad varbūt uz to brīdi. Un savukārt tos būtiskos lēmumus pieņemt jau uz modeļa bāzes, risinājumu izvērtēšana, savietošana, arī apjomu un tam līdzīgi. Tas gan var mainīties, teiksim, jūs runājat par to darbietilpību, skatoties tos projektus, kur mēs šobrīd strādājam, kad ļoti bieži tādas ļoti lielas prasības attiecībā uz pievienojamo informāciju ļoti daudz uzaudzē darbietilpību arī projekta noslēguma fāzēs, respektīvi bieži vien liela daļa no tās informācijas, teiksim, tajās fāzēs vairs nav tik ļoti nepieciešama un pielietojama, bet, respektīvi, tās prasības ir ļoti augstas un līdz ar to tā darbietilpība stipri uzauga. Bet tas ir arī saistīts, protams, ne tikai ar prasībām, bet arī ar spējām viņas efektīvi izpildīt. Līdz ar to, jo biežāk jūs to darat, jo iespējams jūs to varat izdarīt arī daudz ātrāk. Ko šis grafiks vēl parāda, ir, kad jo agrāk un jo, teiksim, vairāk jūs pieņemat lēmumus agrākās projekta stadijās, jo lielāka jums ir ietekme šīm izmaiņām. Respektīvi, teiksim, jo vairāk jūs pieņemsiet būtiskus lēmumus, jo tas izmaksās jums arī lētāk agrākās stadijās nekā pēc tam vēlāk risinot dažādas kļūdas vai secinot, piemēram, jau būvprojekta noslēguma stadijā, kad jums
varbūt nepatīk, kā ēka ir novietota zemes gabalā, vai arī nepatīk plānojums. Ja informācijas modelēšana ir tās ražošana, tad informācijas vadība, būs informācijas vadība ir procesa organizēšana tādā veidā, lai dažādas puses var pieņemt tām svarīgus lēmumus. Un šis ir trešais termins, ar ko apzīmē BIM. Te ir vēl viens piemērs, kā bieži paskaidro BIM procesu. Tad vienalga, vai tā ir tradicionālā projektēšana vai projektēšana ar BIM, tiek ražot kaut kāda veida informācija. Sākumā tā ir nedaudz informācija, kas ir pieejama, un tālāk projekta gaitā tas informācijas apjoms pakāpeniski pieaug. Un, kā es minēju iepriekšējā slaidā, kad BIM procesā tas apjoms informācijas apjoms bieži vien ir daudz lielāks un daudz agrāk pieejams, bet pat svarīgākā lieta ir tāda, ka BIM procesā tos svarīgos lēmumus pieņemšanas punktus pirmkārt var padarīt biežākus, un otrkārt tātad daudz agrāk mēs varam sākt. Nu, piemērs, mēs runājam, būvprojekts minimālā sastāvā. Ja parasti, piemēram, lai saprastu kaut kādu budžetu, jūs gaidat līdz gatavam šim projektam minimālā sastāvā, BIM procesā jums nekas neliedz jau iegūt kaut cik sakarīgas tāmes, piemēram, mēnesi, 2 mēneši pēc projekta uzsākšanas. Protams, pareizi nodefinēt uzdevumu, pasakot, kam ir jāparādās modelim, galvenie arhitektūras elementi, būvkonstrukcija elementi, galvenās maģistrāles un tam līdzīgi, kurām iegūt apjomus un pēc tam pievienot kaut kādas izmaksas pozīcijas klāt. Viens būvnieks kādreiz teica, ka BIM projektā viņam nekad nav bijuši jārisina tik daudz problēmas projektēšanas fāzē, jo parasti tas viss notiek vairāk būvdarbos. Ja? Un tad te ir tā atšķirība par to, ka tas darbietilpība bieži vien pārceļās uz to projektēšanas fāzi, kurā tiek risināti ļoti daudz dažādu jautājumu, lai pēc tam savukārt būvdarba fāzē viņi būtu daudz mazāk. Esmu izskaidrojis, ko nozīmē termins BIM, ko tas apzīmē, bet ko tad BIM var dot jūsu projektam? Daži no zināmākajiem BIM ieguvumiem ir tādi, ka pirmkārt BIM uzlabo sadarbību, risinājumi ir labāki, pārdomātāki, jo iesaistās vairāk speciālisti agrāk, un viņi lieto ne tikai 2D informāciju, bet jau strādā kopdarbojās 3D vidē. Palielinās efektivitāti, jo komandas locekļi ir pieredzējušāki, jo ātrāk var notikt pats projektēšanas un arī būvdarba process. Bet šeit ir labdarba teiciens, ka efektivitāte būs atkarīga arī no ķēdes vājākā posma. Ja, un ja tas posms ir svarīgs, teiksim, visā tajā procesā, tad bieži vien arī, teiksim, tāda efektivitāte, ja tas posms ir, teiksim, nav tik pieredzējis, varbūt arī diezgan zema, un visi no tā cieši. Izmaksu kontrole, kā jau es minēju, kad pirmās tāmas jau var iegūt daudz agrāk, un tā ir, manuprāt, ļoti liela vērtība, ko pasūtītāji vēl joprojām ne īpaši bieži pielieto un nesaprot to iegūmu. Mums ir bijuši vairāk labi piemēri, kur agrīnās projektu fāzēs pasūtītājs, iegūstot šos būvapjomus no BIM, secina, ka tās būvniecības izmaksas krietni pārsniedz to sākotnēji plānoto budžetu. Nu, labāk to uzzināt ir pēc iespējas agrāk, nevis jau, kad projekts ir gatavs un kad ir būtībā ir vai nu jāpieņem kompromisi, stipri palielināt projektēšanas laiku un pārprojektēt, vai arī tad jau jāmeklē papildus naudu, lai to ēku varētu uzbūvēt. Nemazāk svarīgs iegūms ir labākas ēkas. Tas ir ļoti grūti izmērāms lielums, bet BIM reāli palīdz iegūt labākas ēkas un priecīgākas tās lietotājs. Un es nedaudz pastāstīšu arī par savas mājas būvniecību, lai sniegtu kontekstu, kāpēc. Tie nav vienīgie iegūmi, ko BIM var sniegt, bet tie ir tādi visbiežākie. Protams, tur ir jautājumi par ilgtspējību, par citiem iegūmiem, bet šīs ir tādas dažas no lietām, ko visbiežāk var sasniegt ar BIM. Kā es minēju pašā sākumā, 21. gadā es pats kļuvu par pasūtītāju un izlēmu, ka nav labāka veida, kā pārbaudīt gadu laikā izmantot to lielos projektos, arī nelielā, un paskatīties, kas no BIM strādā vai nestrādā. Man, protams, pēdiņās paveicās, jo es trāpīju gan uz Covidu, gan uz kara izraisītajām problēmām, bet tas vēl vairāk padarīja to
procesu interesantāku. Pirmais lielais secinājums bija tāds, ka, ja mēs meklējam speciālisti, kas spēj projektēt, izstrādāt projektus un BIM vidē, tad bieži vien tas nemaksā nemaz dārgāk nekā tradicionālajā procesā. Savā gadījumā es izmantoju dažādu veidu metodas. Es atradu arhitektu, kas izstrādāja visu BIM vidē, un viņa piedāvātā cena, jo es veicu cenu aptauju, bija tāda pati kā tradicionālajiem projektētājiem. Par inženieriem bija dažādi. Es piesaistīju, tāpēc, ka privātmājām nav jāizstrādā inženieru tīklu projektu, tad es piesaistīju arī dažus inženierus, kas palīdzēja samodulēt atsevišķas sistēmas. Dažas lietas arī palīdzēja izdarīt mana komanda. Un pēc projekta pabeigšanas es secināju, ka ir 4 BIM pielietojumi, kas sniedz ļoti būtisku vērtību. Un pirmais no tiem ir risinājuma izvērtēšana, jeb iespēja pastaigāties pēku pirms to sāk būvēt. Tas ļāva dabūt daudz labāku rezultātu un samazināt pārsteigumus vēlāk. Otrā lieta man pārsteidz, kādas kļūdas un cik dārgas tās var būt pat nelielā ēkā. Piemēram, būvkonstrukcija projekts tika izstrādāts 2D, un es to modelēju 3D, un nesakritības dažkārt bija tādas, ka tas maksātu būvlaukumā ļoti, ļoti dārgi. Pie tam, ja nebūtu inženieru tīklu modeļu, kļūdas būtu vēl daudz trakākas. BIM projektā fundamentāli svarīgi ir, ka rasējumi nāk no modeļiem. Pretējā gadījumā no BIM ir ļoti maz jēga. Ja jūs būsiet izmantojuši, piemēram, modeļus, lai viņos pastaigātos, izvēlētos labākos risinājumus, beigās pēkšņi atklāsies, ka rasējumi atšķirās no modeļiem un uzbūvēts citādāk nekā jūs bijāt ieplānojušies. Tā, diemžēl, vēl joprojām diezgan bieži notiek. Un visbeidzot, būvizmaksas. Lai gan skatoties atpakaļ, es būtu organizējis šo būvizmaksu kontrolas procesu nedaudz citādāk, tomēr nevar noliegt, ka nebeidzam izmaksu izmaiņu apstākļos BIM ļāva kontrolēt budžetu tā, lai nebūtu būtiski izmaiņu no sākotnējā plāna. Viens no lielajiem secinājumiem bija, ka tāmētāja kļūdas, kurš savu darbu veica no 2D rasēm, tātad tradicionālajā veidā, var būt arī ļoti lielas un ļoti dārgas. Savukārt apjomi no BIM var būt daudz precīzāki nekā iegūt to ar tradicionālām metodēm. Ja mēs runājam par to, kur sākt, lai no BIM būtu kaut kādi iegūmi projektā, jebkurai prasībai ir jābūt mērķim. Tam ir jābūt izpildāmam, pārbaudāmam ar pievienoto vērtību. Ja jūs nevarat sakarīgi pamatot, kāpēc jums no BIM kaut ko vajag un ko jūs gribat ar to panākt, manuprāt, labāk to ir neprasīt. Un, ja mēs skatāmies uz šiem mērķiem, tad ir, protams, lielie projektu mērķi. Es gribu uzbūvēt foršu māju priekš sevis vai vislabāko skolu priekš skolēniem, piemēram, iekļaujoties noteiktos līdzekļos. Un ir BIM mērķi, kam šie lielie mērķi ir jāatbalsta. Ja tie divi nebūs saistīti, tad atkal BIM var radīt visdrīzāk zaudējumus. Ja BIM būs kaut kāds atrauts process, kas mēģinās kaut ko sasniegt, nepalīdzot sasniegt šos kopējos mērķus projektu, tad visdrīzāk jūs no BIM neko neiegūsiet. Ja jūs esat publiskais prasūtītājs, protams, jums varbūt mērķis ir izpildīt jaunās MK noteikuma prasības par BIM, bet ja jūs tikai pieprasīsiet BIM, bet to nepielietosiet, tad es varu garantēt, ka jūs pārmaksāsiet drīzāk nekā kaut ko iegūsiet no BIM. No jūsu formulētiem mērķiem izriet, kā BIM ir jāpielieto, lai tos sasniegtu. Ir simtiem dažādu veidu, kā BIM var pielietot, gan manis pieminētie, piemēram, būvapjomu iegūšana, gan arī unikāli noteiktiem projektiem, piemēram, akustikas analīze un tā tālāk. Un mērķi jums var pateikt, kas tiešām ir vajadzīgs, lai jūs dabūtu to rezultātu, kas jums ir svarīgs. Kā es iepriekš minēju, mans secinājums pēc savas mājas būvniecības bija, ka ir šie 4 pielietojumi, kas ir risinājuma izvērtēšana, 3D vidē uzbūvējumības analīze, rasējuma iegūšana no modeļiem un būvapjomu iegūšana no modeļiem, var palīdzēt šos iegūmus, sniegt liels iegūmus jebkura veida, jebkura izmēra BIM projektā. Runājot par BIM rīkiem, BIM procesā var būt simtiem dažādi rīki. Labā ziņa ir tāda, ka pasūtītājiem, piemēram, bieži vien nav nepieciešams nekas specifisks, lai modeļus lietotu. Piemēram, risinājuma izvērtēšanā pietiek ar bezmaksas pārlokiem. Protams, ja jūs esat
autors un ražojat modeļus, jums jau ir nepieciešama kaut kāda specifiskāka rīka, vai ja jūs esat tāmētājs vai tāds, kas pārbauda modeļu kvalitāti, arī varbūt jau nepieciešams kaut kāda specializēta risinājuma, specializēta rīka. Atgriežoties pie pasūtītājiem, mēs pēc nodarbības nosūtīsim jums, tiem, kam vēl nav, saiti uz 5 bezmaksas pārlūkiem un kā viņus lieto. Un, ja jūs noskatīties kaut vienu no šiem video, jums aptuveni 20 minūšu laikā būs iespēja jau saprast, kādā veidā jūs varat strādāt ar modeļiem un iesaistīties BIM projektā. Principā vienalga, kāds ir jūsu pieredzes līmenis. Kopumā, lai no BIM iegūtu un nepazaudētu naudu, ir jāievēro šie 3 soļi. Kā es minēju, jāsaprot, kas ir nepieciešams. Tātad jādefinē ir mērķi. Otrs ir jāsameklē izpildītāji. Ja jūsu komandā, tātad gan pasūtītāji, gan piegādātāji, nebūs speciālisti, kas var sasniegt jūsu izvirzītos mērķus, jūs visdrīzāk tos nesasniegsiet. Jā, ļoti bieži vēl joprojām ir prakse, kad vai pasūtītājs pats neiesaistās, jo nemāk, un līdz ar to tas process, to saprot piegādātāji, viņi necentīsies 100% atbalstīt to procesu, un tas pats arī pašu piegādātāju pusē. Ja viņi nebūs spējīgi vispār sasniegt to, ko jūs prasat, arī būs palielas problēmas. Un kā jau es minēju, visbeidzot ir jāiesaistās. Ja jums būs pat vislabākie mērķi, visprecīzākie mērķi un visnopietnākās prasības, un arī jums būs vislabākā komanda, jūs varat nekādas BIM priekšrocības neiegūt, ja jūs neiesaistīsieties un nepielietosiet radītot informāciju. Un, kā es minēju, tam nevienmēr nepieciešami ir dārgi rīki. Savēlkot visu kopā par BIM, tā ir būtībā miedarbība starp tehnoloģijām, cilvēkiem un procesiem. Un jebkurā gadījumā cilvēki veido būtiskāko daļu no BIM procesa. Tie nosaka, ko tie vēlas sasniegt, tie lieto informāciju, tie pieņem lēmumus balstoties uz to, un tehnoloģijas un procesi šo tikai atbalsta. Beigās gribēju apskatīt dažus no populārākiem negatīvajiem apgalvojumiem par BIM. Pirmais. BIM sadārdzinās projektu. Šim īstenībā var piekrist gadījumā, ja nepiepildīsies tās 3 lietas, ko es pieminēju. Nebūs skaidri noteikts, kam BIM nepieciešams, tātad šie skaidrie mērķi, būs izvēlēts piegādātājs, kurš šos mērķus nevar vai nevēlas sasniegt, un pasūtītājs neiesaistīties BIM procesā un nelietos saražo informāciju. Tādā gadījumā BIM gandrīz noteikti sadārdzinās projektu. Otrais. Lai strādātu ar BIM, vajag dārgu programmatūru. Ja esat pasūtītājs, šis apgalvojums nebūs patiess, jo, kā jau minēju, daudz var izdarīt ar bezmaksas rīkiem. Protams, ja jūs esat autors, modeļa autors, vai arī jūs BIM lietosiet, piemēram, kaut kādām aprēķiniem, analīzēm, jo vairāk iespējams būs kaut kāda specifiska risinājuma nepieciešama. Lai gan forša lieta ir tāda, ka BIM arī faktiski ir datubāze, un šobrīd ļoti daudz, labus lēmumus palīdz pieņemt mākslīgais intelekts, balstoties uz tām datubāzēm, kas jums ir pieejamas. Un minēt arī par šiem rīkiem, jūs varbūt dzirdējāt, ka šī animācijas trauma ir izveidota ar bezmaksas programmatūru Blender. Tāds pats rīks pieejams arī ir arhitektūras modelēšanai, ko sauc par Blender BIM. Tā kā vienmēr ir jāizvērtē, vai tiešām ir nepieciešams pirkt ļoti dārgus rīkus, lai jūs sasniegtu to, ko jūs gribat izdarīt. Trešais. Uzbūvēs tāpat ar vai bez BIM. Šim var piekrist, bet vai būvvedētāji būs labāk, vai pasūtītājs nepārmaksās par kļūdām? Tas ir, manuprāt, tāpat kā teikt, ka var jau būvēt arī bez, piemēram, elektriskajiem skrūvgriežiem. Bet neviens tā kā droši vien vairs to nedarīs. Varbūt kāds amatnieks. Tā kā, jūs jau, protams, uzbūvēsiet jebkurā gadījumā bez BIM, ar BIM, bet tā vērtība jau parādās tajā, ka tas, ko BIM, tās priekšrocības, ko viņš sniedz, un galu galā tas ir tas rezultāts, tā labākā ēka, tajā budžetā, kurā jūs varat iekļauties un tam līdzīgi. Ceturtais. BIM ir domāts tikai jaunbūvēm. Projektēšanas process ar vai bez BIM esošām ēkām ir atšķirīgs, protams.
Bet esošām ēkām BIM var sniegt pat vēl lielākas priekšrocības nekā jaunbūvēm, ja process ir sakarīgi organizēts. Tātad kļūdas, kas ir redzētas esošās vēsturiskās ēkās, ir sevišķi projektos, 2D projektos, ir fantastisks dažreiz. Un, tie, kas ir piedalījušies esošā ēku rekonstrukcijā, droši vien labi zina, cik tur daudz problēmas parādās. Protams, ne visas no viņām BIM palīdzēs atrisināt, bet, kā es teicu, viss ir atkarīgs no pieredzes un no tā, kā jūs to BIM pielietosiet, jo iespējas arī dažādas ir, sākot ar dažādu veidu analīzēm, būvkonstrukciju noviržu analīzēm un tam līdzīgām lietām. Visbeidzot, ar pašu modeļu izmantošanu, piemēram, risinājumu izvērtēšanā. Un pēdējais apgalvojums, no BIM ir jēga tikai lielos projektos. Par šo es arī stāstīju, jo pārbaudīju arī pats, un esmu daudz redzējis piemērus, kur tā nav taisnība, jo 10–20% ietaupījums arī privātā mājā, manuprāt, ir ļoti nozīmīgs. Tomēr var piekrist, ka tie pielietojumi atšķirās no tā, ko jūs varat, cik daudz jūs, teiksim, no kā ir jēga lielās ēkās, un cik daudz jūs varat izmantot mazākās ēkās. Ja? Jo lielākās ēkās, sarežģītākās ēkās jūs varat iegūt arī no citādiem specifiskākiem BIM pielietojumiem nekā mazākās ēkās, kur ir daudz mazāki budžeti. Un tad līdz ar to ir arī otra lieta, kad ir pakāpeniski jāaudzē savu pieredzi un savu izpratni. Ja jums nav jēga prasīt uzreiz maksimumu savā projektā, kā to bieži vien dara, piemēram, izmantojot valsts nekustamo īpašumu BIM prasības, iekļaujot viņus savos projektos, un pēc tam lielāko daļu no tā, kas tur ir rakstīts, nemaz neizmantojot. Tā atkal jūs pārmaksājat, bet rezultāts iespējams galīgi nav tāds, kā jūs cerējāt. Līdz ar to katrs pasūtītājs no projekta savā ziņā ir unikāli. Noslēdzot, kā rīkoties tālāk? Ja jūs gribat uzzināt kaut ko vairāk par BIM, iesaku jums palasīt mūsu e-pastus, un arī mūsu blogu ierakstu, ko mēs veidojam katru nedēļu. Tur es dalos ar noderīgu informāciju, piemēram, par vēl neiznākušo BIM standartu, kurš parādīsies kaut kad varbūt gada vidū priekš pasūtītājiem, piemēram, arī ar dažādu veidu BIM problēmām, ko es saskaros iepirkumos vai projektu laikā un kā tās risināt, un arī daudz ko citu noderīgu. Sekojiet līdzi pasākumiem. Es varu pačukstēt, ka nākamajā mēnesī būs kaut kas interesants un nebijis priekš tiem, kas vispār vēl nav strādājuši ar BIM, jo jebkuram dalībniekam būs iespēja bezmaksas pastrādāt ar būvs informācijas modeli kopā ar mani, tātad dzīvējā. Ja esat pasūtītāji, un, piemēram, mums ir jautājumi par jaunajām MK noteikumu prasībām attiecībā uz BIM projektos, šobrīd es piedāvāju bezmaksas konsultācijas, kur jūs varat uzdot specifiskus jautājumus, kā izpildīt šīs MK noteikumu prasības, tā, lai no tā vispār ir kaut kāda vērtība, vai arī saņemt kaut kādus konkrētus ieteikumus BIM ieviešanai un attīstīšanai tālāk. Laika gan šobrīd ir diezgan ierobežoti, tādēļ, ja jums ir vēlme, tad piesakieties, lai nav pārāk ilgi jāgaida. Un aicinu arī apskatīties mūsu apmācības. Šobrīd mēs fokusējamies uz jaunu formātu būvniecības nozarē, kur dalībniekiem ir lielāka kontrole pār savu laiku, kad mācīties, nepazaudējot iespēju praktiski strādāt arī ar BIM. Pie tam mēs esam vienīgie šobrīd nozarē, kur apsola, ka, ja apgūtais nebūs noderīgs, mēs atgriezīsim arī visu naudu. Pie tam ne visi mūsu materiāli ir maksas, tur ir daudz bezmaksas lietas, un mēs visu laiku arī šo papildinām. Protams, ja jums arī vēlme ir uzzināt kaut ko specifisku jūsu vajadzībām, jūs varat sazināties par individuālām apmācībām vai konsultācijām, ko mēs arī sniedzam.